tas arī paša kalendāra idejas pamatā ir, ka tur ir jābūt kaut kādam stāstam, nevis vienkārši skaistam, bet kāpēc tā darīt. Man patika tas, ka mēs iepazināmies ar daudz jaukiem cilvēkiem, interesantiem, kas citādi droši vien nebūtu izdevies. Redzējām jaunas vietas, tās vienmēr jaunas pieredzes un bija interesants skatīties, kā kurš strādā, kā kurš rada. Tas brīnums, ko viņi rada, tās emocijas, un tad tev ir iespēja tā kā tam pieskarties, un no savas puses tā kā, tas projekts tā kā tāda, nu, mīlestības vēstule, un paldies, un es esmu caur Valdi vaskam pieskāries, ja kaut kā nu tā. Mūzika ir tuvākais aiz klusuma, kad tu vispār vari kaut kā mēģināt pateikt to, kas principā nav izsakāmas visas. Un tās neizsakāmās lietas ir arī mūsu, nu, pamata. Mūsu būtības pamats. Mīlestības, pilkas emocijas, tur reliģiskas vai kāds cits ekstāstiskas pārdzīvojumi. Un šie cilvēki meklē to, kā man tev pateikt nepasakāmo. Brīnumainā kārtā viss, ko mēs uzrunājam, arī bija ar mieru piedalīties. Un tālāk, ja tas patiesībā, ka tu iepazīsties, tad ir arī, nu, veidojas kaut kāda saruna, nāk šie stāsti, un tad arī ir iespēja viņus fotografēt tā kā šķiet atbilstošāk priekš konkrētā koncepta. Principā mēs varējām droši vien salikt arī 3 vai 4 kalendāru komplektus no tām bildēm, kas mums ir. Izvēle krita šīm tādēļ, ka viņas ir katram atšķirīgas, un man šķiet, ka viņas diezgan labi raksturo, kā es redzu tos komponistus pašas kā cilvēkus, kādi viņi ir. Varbūt ir dažas bildes, kas man pašam liekas ļoti, nu, ļoti labākas vai labas, bet nu, nav, es tā nevarēju kaut ko izcelt, jo faktiski tas ir jau, ko Vērners arī teica, ka tas mums tomēr veidojas kā tāds komplekts. Tātad mēs arī liekot šīs bildes kopā, skatījāmies, kā viņi šajā konkrētajā vietā iederas un kā viņi izskatās pret pārējām un kā tas ir. Nekā nebūtu, man bija liels prieks, ka es dzirdēju ļoti daudz skaistas mūzikas, arī fotografējot. Mēs dzirdējām mūziku, un tas bija patiesībā ļoti iedvesmojoši. Tas, ko arī Vērners saka, bija iedvesma, arī bija pati mūzika, jo pirms katra komponista fotografēšanas es tomēr diezgan rūpīgi paklausījos arī tas, ko viņi dara, kāda ir tā mūzika, tā arī mēģina sajust to cilvēku. Bet runājot par to, ka vispār tas process kā brīnums, es nekad nebiju piedzīvojis to, ka pirmajā atrādīšanas reizē klients saka, es samaksāšu rēķinu, viss, ko jūs darīsiet, ir jūsu lēmums. Nu, tā, ka tu redzi, ka patīk, un ka tu tik tiešām drīksti bez kaut kādām bažām par to, ka, o, vai jūs nevarat tur, kurš tas šito sapratīs? Tu vari izdarīt to, un tad tu redzi, ka no sirds tas nāk uz sirdi aiziet. Man bija iespēja pielietas kaut kā, iekš kaut kā brīnišķīga, un kur pieslēdzās pareizie cilvēki un pieslēdzās, un tas tā nenotiek bieži. Sākotnē es arī domāju, ka ir tās vides, bet man arī bija skaidrs, ka es gribu arī tos cilvēkus pašas arī domāju dabūt klāt, nu kaut vai priekš portretiem otrajā lapā. Un tā, nu, ja tu bildēji tālāk, tu varētu jūt, ka viņi burtiski prasās iekšā kadrā, nu, ka viņus vajag. Bez viņiem nav tā vide, nu, tad viņi ir neitrāli un grūti uztveram, un tad, kad tas cilvēks ir klāts, kaut vai netieši, tajā brīdī tas viss uzreiz kaut kā dzīvojas. Un tā kā Valdis sāka sūtīt pirmo fotos rezultātus, es varu, ka nē, tu nevari izvairīties no tā cilvēka. Nevis tāpēc, ka tu tas kaut kā aizmano, bet nē, tāpēc, ka tur ir tā maģija. Izrādās tie dievi izskatās līdzīgi kā mēs. Manuprāt, mums ir ļoti daudz izcilu komponistu, kas palika ārpus šī katalona, ne kalendāra. Un būtu interesanti paskatīties arī, kā viņi strādā un kā tas notiek. Jo īstenībā šeit ir tagad tāda maza daļiņa no tā, kas notiek mūzikas pasaulē pie mums. Ja mēs runājam par klasisko mūziku,